Mūsu iedzīvotāji arī esam tie, kas tos parks izmanto, tāpēc mums viedoklis jau ir viens no svarīgākajiem, jo tā pašvaldība, jo viņi tiešām izmantos tikai tos stāvlaukumus, viņiem jau, nu, varbūt viņi ar saviem bērniem vai ģimeni vienreiz aizies vai kā, bet viņi pārējie tie iedzīvotāji ap tiem parkiem, viņi jau to visvairāk izmantos. Viņi tur pieram tieši par to stāvlaukumu tiešām. Šitā, nu, tā kā es rakstīju vakar anketā, pilsēta ir liela un jā, ir tie nepieciešamie tie ceļi, bet tā kā arī cilvēks minēja, ja tu nevar piebraukt tuvāk, jāiziet. Nu, es pati esmu autobraucējis, jā, es gribu piebraukt tuvāk, bet nu, ir brīži, kad nu, man tiešām ir jāiet. Tas jau nesagādā tāds grūtības. Ir sevišķi tagad, kad cilvēki cīnās par zaļo dzīvi un visu to. Nu, tas nav nepieciešams papildus stāvlākums un visu to iziet. Nu, aizies ar kā jau cilvēku stāvāk. Tas par ļauj vienāks cilvēkam. Un arī tas, kad kaut vai īsti uztaisīs to stāvēju, tā pat nebūs plīt mašīna šāvēt tā. Nu, piemēram, lielības pasākumos. Tāpēc es neuzskatu, ka tas būtu tā kā primāris, ka būtu vajadzīgs stāvoklis. Jo, piemēram, to lielo koku tu, okei, okay, izsirdīsi, labi, iestādīsi jauni, bet viņš kādi izaugs pēc kādiem 40 gadiem sarīno. Kaut kā lietas, ir labāk jau, ir tas lielais koks, tā kā labāk saglabāt to